Sveiki, un šodien mēs spēlēsim Minecraft Metamorphosis 3 no 1. Es biju jau iesācis, tāpēc ka man nu, tā gribējās. Un tātad iziesim ārā. Pasīties, varbūt kaut kas interesants notiek. Tā, atvienies. Tā. Jā. Pastāmies lai ārā kungos. Sveikam, Mr. Gums. Tātad. Sirdība pagaidām. Es zinu, ko tekstūra man izstāst mazliet dīvaini, tāpēc, ka man kaut kas un datoru nav kārtībā. Bet nu labi, turpinam. Tātad, ko sities mums? Tas par to, ka neklausi mani. Tātad. Labi. Tātad. Atkopās. Tad mēs tagad turpināsim. Jā. Jā, varbūt paņemam zemi. Varbūt noderēs. Tātad. Mums nevajag tā mani. Ā, mēs jau mums tiesīt trepes. Tā tiekam tā. O, jā. Mums viena detaļa pietrūka. Tātad. Un šodien šī bija īsa epizode, tāpēc, nu, vienkārši. Beigsim filmēt. Uzredzēšanos.